Re, viss ēters ir te! Valmierā darbu uzsākusi jauna frizētava, kas jau esošajiem skaistumkopšanas saloniem gan konkurenci nesagādās. Tur frizēs suņus. Uzņēmuma saimniece savulaik apguvusi frizieru un kinologu profesijas un nu abu amatu prasmes liek lietā frizējot mājas mīluļus. Turpina Vidzemes televīzija. Šodien suņu frizieris Iritis Ramatas Lācis klients ir Papalona suņu puika Tonijs, kurš šeit pabijis jau vairākas reizes. Pirms frizēšanas astaiņu kažociņu meistaru vienmēr kārtīgi izmazgā, un lai arī šis process dzīvniekam ne īpaši patīk, kā uzsver Irita, ar suni visu varot sarunāt. Tieši pareiz komunikācija ar četrkājai no draugu frizieru darbā esot vissvarīgākā, jo gluži kā cilvēkiem, arī katram dzīvniekam ir savs raksturs. Ir suņi, ar kuriem ir jābūt stingram, kad tu ne, tā nebūs, darīsim mēs tagad to un to. Ir suņi, kur ir bailīgi, kuriem ir visu laiku jārunājās. Kā tev patīk, redz kāda skaista vanna, ja nu pilnīgi, kas ienāk galvā, tas ir, jo visu laiku ir jārunājas. Jo tad, kad tu ar viņu runājas, tu saprati, ka viņš ir mierīgs, viņš nesatraucās un viņš vienkārši ļaujās darīt to, kas ir jādara. Izprast dzīvniekus to uzvedību un raksturu Irita iemācījās pirms vairākiem gadiem, kad kopā ar savu mīluli, vācaidu suņu puiku, devās uz apmācībām un par atām piedalījās izstādēs. Gribēdam uzzināt par suņiem vēl vairāk, Irita pabeidz arī kinologu skolu. Pēc profesijas viņa ir frizieri, un tā nu ir sanācis, ka šobrīd darbā meistara apvieno gan savu hobiju, gan arī profesionālās prasmes. Šērs nebija jāmācās turēt, jā, un tas viss papildina, viens otru papildina, gan vienu profesiju, gan otru. Un tā kā ir viegli savā ziņā, kad ir kinologs, ir frizieris apvienojot kopā. Kā es arī smējos, viņš apvienoja beidzot. Sākotnēji Irita neticēja, ka suņu frizieru pakalpojumi būs pieprasīti, taču tagad par klientu daudzumu sūdzēties nevarot. Visvairāk darbi ir pirms izstādēm, taču netrūkst arī saimnieku, kuri savu mīluli ved sapucēt gandrīz katru mēnesi. Pie Iritas frizēs dažādi šķirņu un auguma suņi, pat tādi, kuriem vannā knapi pietiekot vietas. Lai dzīvnieks pie frizieru atgrieztos ar prieku, būtiski radīt viņam patīkamu vidi. Tāpēc meistarei vienmēr par rokā ir kāds suņu kārums un ir iecer iegādāties arī rotai lietas. Jo ir tā, ka nu, ir prieks, kad viņš atnāk saimnieks, viņš atnāk vēl pie tevis atpakaļ. Tā kā, nu labi, čau, tiekamies citā reizē. Sanda Baumanē, Mats Musakovskis, Vidzemes televīzija.